Re, viss ēters ir te! Lielākie vīrusa pārnēsētāji ir skolēni, mazākais sargātie pret COVID-19 ir seniori. Savukārt Latgalē ir visvairāk iedzīvotāji, kuri paši to nezinot, ir infekciju izslimojuši. To parādā zinātnieku pētījums, kura nolūks bija noskaidrot vīrusa izplatības patiesos apmērus un iedzīvotāju imunitātes līmeni. Pētnieki un epidemiologi brīdina, ir jākāpina vakcinācijas tempi, lai rudeni varētu sagaidīt droši. Tematu turpin Judīte Čunka. Pētījumu par to, cik daudziem iedzīvotājiem ir antivielas pret COVID-19, veica Zinātniskais institūts Bio sadarbībā ar Latvijas universitāti un Rīgas Stradiņu universitāti. Gandrīz 130 ģimenes ārstu praksēs pacientiem piedāvāja veikt bezmaksas antivielu testu. Piedalījās vairāk nekā 5600 iedzīvotāji, kuri nebija vakcinējušies un kuri nezināja, vai ir slimojuši. Jaunākajam bija 2 gadi, bet vecākajam 96 gadi. Antivielas atrastas 12% iedzīvotāju. Šis te mīts par to, ka mēs visi esam izslimojuši un vakcinācijai nav jēgas, ir absolūti nepatiess, ja, jo mēs redzam, ka tikai 12% iedzīvotāji ir pārslimojuši. Infekcijas izplatības rādītāji bērnu vidū ir 2 reizes augstāki nekā senioru grupā. Antivielas atrastas 20% bērnu pirmsskolas un sākumskolas vecumā. Savukārt gados vecākiem iedzīvotājiem antivielas konstatētas tikai 9% personu. Šie te lēmumi par skolu aizvēršanu, par jauniešu dziesmu svētku nerīkošanu klātienē tādā tradicionālā formātā vismaz, jā, ka tas viss ir adekvāti. Jā, jo tas, ko mēs redzam, jā, bērni slimo daudz, slimo lielākoties asimptomātiski vai ar viegliem simptomiem, bet bērni ir tie, kas var aiznest šo te infekciju mājās saviem vecākiem un senioriem. Kā norāda pētnieki, iegūtie dati liecina, pēc iespējas ātrāk un vairāk ir jāvakcinē seniori. Pārslimojušo skaits viņu vidū ir maz, līdz ar to viņiem ir ļoti zema aizsardzība, arī hronisko pacientu grupai. Jāsasniedz vismaz 80-90% vakcinēto šajās grupās, lai mēs varētu, teikt, mierīgi sagaidīt rudeni. Un vispār mums ir tātad jāvakcinē ļoti daudz, jo Latvijā slimojuši ir salīdzinoši maz, lai mēs sasniegtu, es to nesauktu par pūļu imunitāti, diez vai mēs tādu pilnu pūļu vai kolektīvo imunitāti sasniegsim, bet lai vismaz mēs varētu neatgriezties pie nopietniem ierobežojumiem. Pētījums atklāja lielas atšķirības arī starp reģioniem. Cilvēku ar antivielām visvairāk ir Latgalē, bet vismazāk Kurzemē. Latgalē saslimstība bijusi 3 reizes augstāka nekā Kurzemē. Mums rada papildus bažas arī tajā kontekstā, ka Latgalē arī tagad vakcinācijas aptvere ir zemāka. Tātad, ka mums kopumā COVID-19 jautājumu sakarā ir lielāka uzmanība jāpievērš tieši Latgalē. Jāmēģina runāt vieglajā valodā, runāt krievu valodā ar cilvēkiem, motivēt, skaidrot. Es neredzu nekādu citu maģisku paņēmienu. Jā, bet tas, ka ir ar šo reģionu jāstrādā intensīvāk, tai skaitā arī ar veselības aprūpes personāli, jā, jo tie, kas nevēlas vakcinēties, tie nav tikai, kā saka, parastie iedzīvotāji, tie ir arī veselības aprūpes profesionāļi, diemžēl. Mums ir jābūt drošiem un jājūtās drošiem līdz rudenim, kad atkal vērsies vaļā skolas. Un šoreiz skolas mēs nedrīkstēsim slēgt ciet, manuprāt. Mums jābūt gataviem, lai mēs atkal nepārpildītu mūsu slimnīcas. Tātad vakcinācija ir galvenais pasākums, kas mums pa vasaru ir jārealizē. Īpaši riska grupā. Epidemiologiem ir bažas, ka vasarā, kad saslimstības rādītāji samazināsies, cilvēki var atslāpt un piemirst par drošības pasākumiem un vajadzību potēties. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.